No Krievijas un Lietuvas muitas konflikta ieguvuši Latvijas autopārvadātāji. Pasūtījumu skaits pēdējā nedēļā pieaudzis. Tā aģentūrai LET izteicies Latvijas auto prezidents Valdis Treziņš. Taču par to nesot ko priecāties, jo Krievija jebkurā brīdī var līdzīgi izrīkoties ar citu valstu autopārvadātājiem. Arī Lietuvas plašsaziņas līdzekļi ziņo, ka ārvalstu pasūtītāji, lai kravu nogādātu Krievijā, arvien biežāk izvēlas furgonus ar Polijas, Baltkrievijas vai Latvijas numuriem. Jau informējām par garajām rindām Terehovā, kur krievu muitnieki īpaši pārbaudīja lietuviešu kravas. Visi krievi un latvieši stāv vienā rindā, bet mēs lietuvieši citā. Ķemmē mūs pamatīgi, bet kāpēc? Dievs viņu zina. Kā panorāma šodien informēja Terehovas robežpunktā, pēc Maskavā panāktās vienošanās Krievija lietuvieši vairs īpaši nekontrolē. Tomēr kopējais rindas garums pagaidām ir nemainīgs. Uz iebraukšanu Krievijā no Latvijas puses gaida aptuveni 800 autofurgoni. Rindā jāstāv vismaz 5 dienas.